Kops maija vidus pa Latvijas pilsētām braukā ar partiju Latvija pirmajā vietā saistīti mūziķi ar bezmaksas koncertu turnēju. Pasākumu sabraukā arī šīs partijas politiķi ar partijas vadītāju Aināru Šleseru priekšgalā. Šim mērķim viņi izmanto autobusus, uz kuriem tiek gan reklamēta parakstu vākšana par satversmes grozījumiem, kas paredz definēt ģimeni, gan redzam LPV biedru, tā skaitā publiski piesaukto dažādu amatu kandidātu kopbilde. Partijas pārstāvi sastopami gan publikā, gan saka uzrunas no skatuves. Patreiz mums ir kopā jāsavāc šie 155 tūkstoši parakstu. Paraksta vākšanu koncertus reklamē arī Šlesera vadītās biedrības Latvija pirmā vairāk nekā miljona tirāžā izdotā avīze. No Šlesera paustā secināms, ka viņš pats biedrību arī finansē. Tomēr avīzē netiek runāts tikai par satversmes grozījumiem. Tajā gan pats Šleseris, gan Vilis Krišlepans stāsta par to, kāpēc plāno atgriezties politikā. Par politiku tās slējās izpaužas arī vairāki citi LPV biedri. Un šeit ir instrukcija, redz, kā ir jāparakstās. Redz, kur ir visi instrukcija. Visticamāk, koncerti sākās jau maijā, jo trešo personu politiskajai aģitācijai ir stingri ierobežojumi. Maksimālā summa, ko aģitācijas periodā drīkst atvēlēt ar politiskajām partijām nesaistīta fiziskā vai juridiskā persona, ir 7,5 tūkstoši eiro. Vai te šī summa nav pārsniegta, un vai šī jau skaitās politiskā aģitācija? To vērtē korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas, kas sīkākus komentārus šobrīd nesniedz. Pats Šleseris uzskata, ka nekādu pārkāpumu viņa vadītās biedrības Latvija pirmā darbībās nevarot būt. Visi šie cilvēki, kas brauc ar jums autobusā, ir biedrības biedri? Es atvainojos, mēs neesam politiķi, mēs neesam amatpersonas, mēs neesam ievēlēti, un tie cilvēki, kuri startēs vēlēšanās, tiks noskaidroti tikai augustā, tad, kad tiks iesniegti sarakti centrālā vēlēšana komisija. Bet cilvēki ir partijas valdes locekļi, viņi jau ir politiķi šobrīd. Patreiz, ik vienam cilvēkam kā privāta persona ir tiesības darīt arī citus darbus, un ik vienam ir tiesības atbalstīt arī biedrības iniciatīvas. Šlesere savulaik vadīto politisko apvienību LPPLC 9. Saimes vēlēšanās atbalstīja partijas kampaņas organizētāja, reklāmiste Ērika Stendzinieka vadītais nodibinājums Pasaulē. Knap vēlāk Pasaulē izdevumus ieskaitīja partijas tēriņos un par pārkāpumiem lika LPPLC samaksāt valsts budžetā vairāk nekā 750 tūkstošus eiro. Šīs prasības spēkā atstāja arī tiesa, taču nauda valstī par šiem 10 gadiem tā arī netika ieskaitīta. Jautājumi par bijušajām partijām Šleseru saniknu. Knap to liekas ot kontrolējuši viņa politiskie konkurenti, un vispār žurnālistiem būtu jārunā par citām lietām. Ko jūs gribat? Nu, ko jūs saprast, vai tā partija ko jūs gribat? Kodu, ko uzlika knabu, kas tika visās instancēs atzīst. Ko jūs gribat? Jā. Lai gan Šleseris apgalvo, ka LPV kandidāti sarakstos vēl nav zināmi, partija nesenajā kongresā ir izvirzījusi cilvēkus nevien uz amatiem valdībā, bet arī uz pozīcijām Saeimā. Tā piemēram par Saeimas budžeta un finanšu komisijas vadītāju ir izvirzīta bijusī vidizmeklētāja Karina Plaude. Kopš aprīļa sākuma viņa kā ekspertei 4 reizes parādījusies TV24 raidījumā, ko vada nodokļu konsultants Ainis Dābols. Turklāt vienreiz studijā kopā ar Plaudi bija arī cits LPV biedrs Leontijs Moros. Dābols skaidro, ka Moros ieteica Plaude kā mazo uzņēmēju, kas varot pastāstīt, kā darbojies valsts sniegtais Covid atbalsts. Savukārt Plaudi piedalīties viņš aicinājis, jo pazīst viņu kā profesionāli no vidu laikiem. Par šādu reklāmu Dābolam neviens neesot maksājis. Nē, man nekas nav maksas, tas ir sabiedriskā kārtā, es neko nevienam nemaksāju, man neviens neko nemaksāju. Tas ir plānveidīgi, šis ir cilvēks, kurš ļoti profesionāls zina vidu darbību no iekšējā. Un punkts. Nu, es vairāk neko jums pat nemaz nevaru nokomentēt. Dābola vadītie raidījumi, kas ētrā bija reizi divās nedēļās, gan nav tik populāri kā TV24 ikvakara speciālizlēdumi par karu Ukrainā. Kurus notikumus frontē komentē NBS rezerves pulkvedis Igors Rajevs. Politikas kuluāros nav noslēpums, ka interese par Rajeva iekļaušanu savu kandidātu lokā ir vairākiem politiskiem spēkiem. Rajevs to komentē atturīgi, taču norāda, ka vismaz pagaidām no dalības raidījumā atteikties neplāno. Cik es saprotu, viņš ir pietiekoši populārs, interesants cilvēkiem, un ja cilvēkus interesē informācija, ko es viņiem varu pastāstīt, es tādu lietu turpināšu. Ja kaut kas mainīsies, nu vienmēr ir YouTube, vienmēr ir Facebook, vienmēr ir Twitter. Var tās lietas turpināt arī tur. Likumā oficiāli noteikts, ka vēlēšanu kandidāti vai cilvēki, kas publiski paziņojuši par dalību kādā partijā, vadīt raidījumus vai gatavot tiem komentārus nevar 60 dienas līdz vēlēšanām. Tas sakrīt ar kandidātu sarakstu iesniegšanas brīdi. Bet kopš 4. jūnija ir aizliegta administratīvo resursu izmantošana. Tas nozīmē, ka priekšvēlēšanu aģitācija nevar izmantot valsts un pašvaldības institūciju naudu, mantu un darbiniekus. No knap prezentācijas valsts iestādēm izriet, ka šajā periodā iestāžu publicitātē nebūtu jāizceļ kandidāti vai personas, kas asociējas ar partiju.
Piemēram, pasniegtā informācija nebūtu jāpapildina ar deputāta kandidāta fotoattēlu, vai informācija jāpasniedz šīs personas vārdā. Pēdējās dienās pirms aģitācijas perioda sākuma de facto konstatēja dažus piemērus, kas formāli nav likuma pārkāpumi, taču varētu radīt jautājumus par likuma gara ievērošanu. Piemēram, aizsardzības ministrs Artis Pabriks bija galvenais runātājs Latvijas armijas publicētajā video par mācību Namēs 2022 pavasara posma lauka taktiskā vingrinājuma noslēgumu. Vai līdzīgi video varētu parādīties arī vasarā, Pabriks to neizslēdz. Ir dažādi līmeņi, par ko ir jārunā, jo lielā mērā tā viss ir politika, un par politiku runā politiķi, nevis seržanti. Un ja mēs runājam, piemēram, par NATO samitu, kas tūlītās būs, vai par kaut ko citu, tad mums ko vairāk aizsardzības ministram par NATO samitu neizteikties tikai tāpēc, ka vēlēšanas būs? Savukārt labklājības ministra Gata Eglīša bildi ar viņa vārdā pausto pateicību ģimenēm un sociālajiem darbiniekiem pirms nedēļas bija uz stenda goda vietā Bērnu dienas festivālā Rīgā. Pasākumu rīkoja labklājības ministrija sadarbībā ar vecāku organizāciju Māmām un tētiem LV, un ministra bilde bijusi organizācijas ideja. Eglītis pats pasākumā nepiedalījās, jo bija komandējumā, bet par bildi esot uzzinājis festivāla dienā. Ja tur ir kādi pārkāpumi, lai knaps to vietē, tā, bet es domāju, ka šajā gadījumā tie nav nekāda veida pārkāpumi. Un kā es teicu, vēlreiz es novērtēju arī šo asociāciju darbu, ikdienas darbu un to, ka viņi novērtē arī manu darbu. Nākamnedēļ situācija būs mainījusies, jo ministriju komunikācijas nodaļu darbinieki par visiem ierobežojumiem esot labi informēti, pārliecināts Eglītis. Līdz ar to ministru bildes no šādiem publicitātes materiāliem varētu pazust. Neprastāks gadījums ir Rīgas domnieku no Saskaņas Andri Morozovu, kas šobrīd pieteikts kā partijas Zemgales saraksta līderis Saeimas vēlēšanās. Jo vairāk nekā gadu Iļģusiem alus darīta vai iepsijā Ilgecēm, ražo un tirgo iesala dzērienu latviešu kola. Tam ir trīs veidu etiķetes. Uz vienas no tām redzama smaidīga Morozova bilde, kurai blakus rakstīts vārds Andris. Līdzīgā pozā Morozovs pirms dažiem gadiem bija nobildējies savai Eiropas parlamenta vēlēšanu kampaņai. Viņš stāsta, ka pirms pāris gadiem uzrunāts ar lūgumu nobildēties, jo uzņēmumam patikusi viņa seja. Politiķis neesot atteicis, jo atbalstot Latvijas ražotājus. Maksāts par to neesot ne no vienas puses. To apstiprina arī Iļģuciem alus darītavas mārketinga vadītājs, kurš gan neuzskata, ka tagad vēlēšanu dēļ etiķetes būtu jāmaina. Absolūti neinteresē ne viņa tur orientācija, ne viņa tur religija. Tas ir vienkārši tēls. Smaidīgs cilvēks, smaidīga meitene, ja, un vēl viena smaidīga meitene. Un ja es rīt redzu līdzīgu, tas neko vispār nezinu, maza bildīte. Absolūtna vienalga pilnībā. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas Iļģuciemam neko jautājas vēl neesot. Par latviešu kolu nekas tur jautāts neesot arī Morozovam. Neilgi pirms iepriekšējām, 13. Saeimas vēlēšanām knap gan interesējas par to, kāpēc toreizējo Saeimas deputātu un bijušo Rīgas centrāla tirgus valdes priekšsēdētāju Morozovu intervēja izdevums centrāla tirgus vēstis. Tagad šī intervija kā piemērs iekļauta knap prezentācijā par administratīvajiem resursiem.